Re! Viss ēters ir te! Veikalu tīkli pieaugot energoresursu cenām steidz ieviest savus tautības pasākumus, tikmēr daudziem mazajiem veikalniekiem izdevumu optimizēšana varētu arī nepalīdzēt. Eksperti domā, ka sāksies virkne maksāt nespējas procesu. Īsāks darba laiks, ekonomiskāks, LED apgaismojums un temperatūras optimizēšana telpās ir tikai daži no pasākumiem, ko ievieš veikalu tīkli, reaģējot uz straujo energoresursu cenu sadārdzinājumu. Tas, ko mēs šobrīd izskatām, ir piemēram temperatūras samazināšana gan birojā varbūt vai veikalos līdz plus 20 grādiem, kas neietekmē kopējo komforta līmeni. Arī tādi risinājumi kopīgi taupot to enerģiju tiek izskatīt arī mums. Tas, ko šajā brīdī, ņemot vērā kopējo situāciju, mēs daram papildus, tas ir piemēram apgaismojuma samazināšana kādos veikalos. Piemēram, šobrīd aktīvi strādājam pie saules paneļu projekta mūsu loģistikas centrā. Protams, arī veikalos skatāmies pēc iespējami zonējums, tad mēs mēģinam dalīt šo apgaismojumu, slēgt ārā, tāpatās arī cenšamies vairākos veikalos izslēgt augstuma iekārtās apgaismojumu. Tas arī ir jebkurš nelielais ietaupījums, nes šo kopējo ietaupījumu. Arī veikalu tīklā Maksima notiek regulāra telpa apsekošana un temperatūras režīma pielāgošana, kā arī pārdomāta elektroierīču izmantošana. Tikmēr veikalu tīklā Elvi daudz vietu apkuri nodrošina ar siltumsūkņiem. Veikali tiek aktīvi aprīkoti ar siltuma atdeves tehnoloģijām, lai telpas primāri sildītu ar to enerģiju, ko rada pašas tirzniecības iekārtas, piemēram ledusskapi un saldētavas. Daudz vietu notiek veikalu aprīkošana ar saules paneļiem. Taču, jo energoresursu cenas turpinās kāpt, nelīdzēs arī šie taupības pasākumi. Ar šiem taupības pasākumiem patiesībā tad būs par maz līdzēts. Es domāju, ka mēs tad varēsim šādos apstākļos pieredzēt arī darbinieku atbrīvošanas un varbūt pat maksāt nespējas. Jāsaka, aptuveni 2% tirgotāji jau ir paziņojuši, ka viņi plāno tikko beigsies kaut cik siltais laiks, ka viņi pārtrauks darbu vispār, jo sarēķinot, ieliekot programmā gāzes izmaksas, viņi nevar savilt galus kopā. Mazo tirgotāju maksāt nespējas reģionos nepatīkam atsauksies uz vietējiem iedzīvotājiem, kuriem tas varbūt ir vienīgais veikals apkaimē. Tirzniecības sektorā strādājošie cer uz valdības atbalstu esošajā situācijā. Šobrīd notiek aktīvas sarunas gan ar asociāciju, gan ar valdību saistībā ar iespējamām kompensācijām saistībā ar šo milzīgo energoresursu kāpumu. Latvijas tirzniecības un rūpniecības kamera šobrīd veic biedru aptauju par esošo situāciju tirgū. Ko līdz aptaujas rezultāti būs apkopoti, nedēļas laikā būs skaidrs, kādus atbalsta pasākumus vaicāt valdībai. Savukārt Latvijas tirgotāju asociācija teica, ka jau no mārta risina sarunas ar ekonomikas ministriju par atbalsta veidiem energotaupības pasākumos. Lielākai daļai Eiropas Savienības valsts ir samazināts PVN un mums vēl ar vienu nav, jo tas, kas mums ir svarīgi, ka mums ir jānodrošina pārtikas aprit un nepieciešamās preces, lai cilvēkiem būtu pieejams. Latvijas tirgotāju asociācijā arī skaidro, ka jau bija tikšanās ar ekonomikas ministri un tika solīts padomāt arī par tirgotājiem izstrādātajā atbalsta programmā. Diana Aboltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.